Šorīt vietām galvenokārt upju un ezeru tūmā izveidojusies migla un tur redzamība sarukusi līdz 100 metriem, tā kā autovadītājiem jābūt uzmanīgiem. Par laikapstākļiem runājot, tad šodien Latvijā būs daļēji apmācies laiks sākot no ziemeļaustrumiem mākoņu daudzums palielināsies, tomēr nokrišņi visā valstī nav gaidām. Saulēnāka diena ir gaidām valsts dienvidos. Valdošais šodien būs lēns vējš un gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā no +9 līdz +11 grādiem Latvijas austrumos no +8 līdz +9 vietām +10. Rīgā pat labam neliels mākoņu daudzums pilsētas centrā gaisa temperatūra -1, piepilsētā -3. Dienā Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra sasniegs +7, +9 grādus un dominēs lēns vējš. Par laikapstākļiem, kas gaidāmi turpmākajā šīs nedēļas dienās. Tad pārsvarā nokrišņi dienās nav gaidāmi, debesis būs daļēji apmākušās un minimālā gaisa temperatūra naktī -4 grādi naktī uz otrdienu, citviet valstī no 0 līdz +5 grādiem, savukārt dienā no +6 līdz +10 grādiem naktī uz trešdienu, no -2 līdz +4 grādiem dienā, no +6 līdz +11 grādiem un trešdien dienā būs pārsvarā saulēns laiks nokrišņi nav gaidām. Naktī uz ceturtdienu kļūs nedaudz siltāk gaisa temperatūra no 0 līdz +5, +6 grādiem ceturtdien dienā no +5 līdz +11 grādiem. Arī piektdiena saglabāsies daļēji apmācies laiks naktī gaisa temperatūra no 0 līdz +5 grādiem piektdien dienā no +6 līdz +11 grādiem. Un tādi stiprāki nokrišņi šonedēļ ir gaidām galvenokārt nedēļas otrajā pusē naktī uz sestdienu. Tad arī nakts kļūs siltāk un nokrišņi būs galvenokārt lietus veidā.